ASV prezidenta vizīte ir vēsturiska un daudz to pielīdzina pat Kennedy vizītei tobrīd sadalītajā Berlīnē 60. Gados. Vizīte arī skaidrs un nepārprotams vēstījums par ASV un Rietumu atbalstu Ukrainai. Kādēļ šī vizīte ir tik svarīga un kādus vēstījumus tā nes, jautājām Mārtiņam Vargulim, Latvijas ārpolitikas institūta direktora vietniekam. Šī vizīte pavisam noteikti ir unikāla, kaut vai no tā iemesla dēļ, ka tā ir pirmā vizīte ASV prezidenta vizīte valstī, kurā ir kara stāvoklī un kurā nav teiksim, ASV militāro bruņoto spēku klātbūtne un kurā nav ASV militāro spēku nodrošinājums par kritisko infrastruktūru. Tātad no tāda drošības viedokļa tā arī ir unikāla pirmā šāda veida vizīte ASV valsts prezidenta vizīte. Vēstījumi vairāki. Pirmkārt, vēstījums prezidentam Zelenskim personisks, ka es esmu kopā ar tevi. Otrs, nemazāk svarīgs, ir arī vēstījums sabiedrībai un kopumā bruņotajiem spēkiem Ukrainā. Gads, tūlīt būs kā gads, kad mēs esam piedzīvojuši Krievijas agresiju Ukrainā, kas ir prasījis daudzu cilvēku dzīvības, kas ir radījis nogurumu arī Ukrainas bruņotajos spēkos un sabiedrībā, un šīs ziņas par to, ka Krievija gatavo jaunu mobilizācijas vilni, jaunu ofensīvu, kam ir gatavojusies pēdējo mēnešu kontekstā, šis var būt kā stimula elements, un to noteikti papildina arī ievērojams klāsts ar jauno militāro līdzekļu nosūtīšanu uz Ukrainu, ko arī Joe Biden paziņoja savā tikšanas laikā ar Zelenski. Tā ir ziņa arī Kremlim par to, ka aiz Ukrainas vai kopā ar Ukrainu ir ASV. ASV ir gatava piegādāt jebkādu veidu līdzekļus, kas te būs nepieciešami, lai pilnvērtīgi stātos pretim Krievijas agresijai, ka ASV ir gatava šajai ilgstošajai cīņai, ka tā nebūs nogurdināta un ka piegādās visus iespējamos līdzekļus, lai Ukraina uzvarētu šo karu. Ja, tas ir skaidrs vēstījums, ka mēs redzam, kam jūs gatavojaties, bet mēs esam gatavi arī piegādāt visu, ja, lai Ukraina būtu sekmīga. Un tas arī pierādās šajā retorikā, ko Joe Bidens ir paudis, tā ir izpratne par to, ka Ukraina kāro demokrātijas karu. Ja? Ukraina šobrīd ir pret agresoru, kas ir pārkāpis starptautiskos regulējumus, normas. Aiz Ukrainas politiskās un militārās elites ir sabiedrība, kas ir brīva savā izpausmē, un kura grib dzīvot pasaulē, kas ir uz demokrātiskajiem principiem balstīt. Ja? Un demokrātijas citadelē ASV, nu, šīs vērtības arī ir svarīgas. Tā kā tas ir tāds vērtību normu vēstījums arī Ukrainai, Krievijai un kopumā starptautiskām attiecībām.